Sācies septembris un pašlaik spēkā esošais likums nosaka, ka Krievijas Federācijas pilsoņi, kuri nav izrādījuši iniciatīvu nokārtot latviešu valodas pārbaudi, savu pastāvīgās uzturēšanās atļauju zaudē. Saeimā vēl nav skatīta valdībā augusta beigās pieņemtā iecere, kas dotu papildu laiku valodas pārbaudas nokārtošanai, tikmēr saņemot termiņu uzturēšanās atļauju uz 2 gadiem. Tādēļ iesaistītās puses atzīst, ka vēl nav pilnīgas skaidrības par to, kas šos cilvēkus gaida. Un plašāk zina stāstīt Vita Anstrate. No aptuveni 25 000 Krievijas Federācijas pilsoņus, kuriem attiecas likuma prasība par valsts valodas zināšanu, apliecināšanu, pēc jaunākajiem apkopotajiem datiem, kas vēl nav galīgie, vairāk nekā puse, 13 000 pieteikušies pastāvīgās uzturēšanās atļaujām. Vēl ap 6 000 kārto vai kārtos valsts valodas pārbaudes. Par jaunākajiem pārbaudžu rezultātiem Valsts izglītības satura centrs sola ziņot rīt. Sākot ar šo nedēļu, Krievijas Federācijas pilsoņiem uzsāk kārtotās valsts valodas prasmes pārbaudas. Tie ir tie cilvēki, kuriem ar pirmo reizi neizdevās pārbaudījumus nokārtot. Tad attiecīgi šobrīd viņiem ir noteikti laiki, kuros viņi kārto, un līdz pat 30. novembrim viņi to varēs darīt. Mums ir arī tāda Krievijas Federācijas pilsoņa, kas tikai tagad pirmoreiz piesakās valsts valodas prasmes pārbaudē. Savukārt vairāk nekā 800 cilvēku izvēlējušies kārtot termiņu uzturēšanās atļaujas palikšanai Latvijā. Tas nozīmē, ka vairāki tūkstoši pašlaik likumīgu uzturēšanās pamatu zaudē. Šie dati gan vēl tiek apkopoti un var mainīties. Kārtība ir tāda, ka mēs viņiem informējam, ka likums ir pateicis, ka šobrīd viņu uzturēšanās atļauja ir beigusies. Viņiem ir jāatceļo 90 dienu laikā. Ja viņi to nebūs izdarījuši, tā būs... Viņi sarežģīja sev dzīvi, tātad viņi jau vairs nevar likumīgi bez problēmām šķērsot robežu, ja viņi vēlās. Viņi nevar vērsties nekur. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes zinot, ka ir cilvēki, kas labprātīgi aizbrauc, taču cik un kuri to neviens neuzskaita. Ja PMLP saņems ziņas, ka pēc 90 dienām kāds šeit uzturas nelikumīgi, tad šim cilvēkam sūtīs vēstuli, aicinot saņemt izbraukšanas rīkojumu. Tāda ir esošā kārtība. Galēja lēmuma nav izrunāts. Vai nesanāk tā, ka mēs ejam kaut ko uz priekšu un nekādas tad nav, tam nav atbalsta. Varētu arī iespējams nepieņemt. Arī tā var būt, protams, tāpēc jau es stāstu, ka vajadzētu saprast vismaz šo politisko pusi. Tas ir tas mans galvenais šīs dienas uzdevums, ko es ļoti ceru saņemt atbildes, ka tam nepatraucēs visi blakus jautājumi, kur šobrīd ir, paši saprotiet, ļoti aktuāli gan valdības sastādīšana, gan iespējamās pārmaiņas arī Saeimā. Tās taču būs neizbēgams. Lēmumu, kas tālāk, gaida arī mandātu ētikas un iesniegumu komisija, kurai būs jāizskata portālā Mana balss 10 000 parakstus savākusī iniciatīva, kas aicina atcelt valdības ieceri grozīt imigrācijas likumu, bet atstāt spēkā to, ka pastāvīgās uzturēšanās atļaujas jāatņem visiem, kas par valodas pārbaudu līdz septembrim nav likušies ne zinis. Politika ir kompromisa māksla, tātad šeit arī acīm redzot būs runa par kādu konkrētu kompromisu. Šobrīd mēs runājam par 10 238 cilvēku iesniegumu uz šo te brīdi, bet tā vēl nav visot visu sabiedrība. Mēs ļoti neesam ieinteresēti, lai būtu tiešām kaut kādas nemiera situācijas, ja to situāciju var racionālā veidā atrisināt, kas līdz šim varbūt tiešām nav izdarīts, tad to ir jādara. Šajā pēcpusdienā grozījumi likumā pārrunāti arī aizejošās valdības sadarbības sanāksmē, kurā konceptuāli vienojušies virzīt šo jautājumu tālāk. Rīt to plānots iekļaut Saeimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas darba kārtībā. Vita Anstrate, Andris Polis, Latvijas Televīzija.